Mani sauc Enriko, un jūs skatāties raidījumu Piedzīvojumi ar Enriko kundzi. Braucam ceļojumā! Es tagad ripināšos uz mucas. Es tagad ripināšos un tas ļoti bīstami. Es nezinu, vai man tas izdosies un... Labi, ejam tālāk. Šeit ir debesis un izstāsts, ka tuvojas ļoti bīstama vētra. Un būs bīstama vētra, es šeit uztaisīšu apmeti. Es atradīšu vietu un sākšu taisīt. O, tur būtu laba vieta. Savu ķeru, es viņu paņemšu un apgāzīšu otrādi. Es paņemšu šo lielo krēslu. Tā mums jāpastāk, ka stulīt būs vētra un vakars var uzbrukt zvēri. Šī būs mūsu apmetne. Es vēl kaut ko... Es viņā varētu vēl kaut ko pielikt. Un nu tad būs gatava. Mums ātri jāsaliek apmetnē. Un rekurs šeit es esmu atradis krēslu. Es viņu paņemšu. Un uzlikšu kā jumtu. Tagad mēs nolgsim šādi un mums būs jumts. Tā. Redz, ka mūs atnekam. Ir baigi augsts un vātra ir atnākusi. Es apgulu savā apmetnē. Un jāgaida nākamais rīts. Un tad mēs iesim tālāk. Ir rīts un mēs iesim tālāk. Jānovēt apmetnē un tad mēs iesim tālāk. Mūsu galamērķis ir pie klintīm. Doties un rekuru lielās klintas, bet šīs nav tās, kur mums jāatstāj. Mēs iesim tur. Mēs iesim taisni un pēc kādiem 10 km būsim galamērķī. Un tur mums sagaidīs helikopters. Mēs šeit! He! Mēs šeit esam! Tā! Es jūtu uz...
smugs saulriets. Mums tuvojas helikopters. Un, nu jā. Mēs šonedēļ visur apkājām šīs mājas pagalmu. Un, tīri labi. Re, kur mūsu helikopters. Aiziet, mēs pacelējamies. Šonedēļ mēs apskatījām šīs mājas padomu un bija ļoti ekstrēni. Un mēs visu laiku šodien esam visur apbraukājuši, apkājuši, uztaisījuši labu apmetni un jā. Klinti uzkāpā. Jā. Esam mājās. Esam dzīvi. Izdevās nosēsties. Un tiksimies nākamajos ceļojumos. Un lai jums labs ceļš.